Es, Antonijs, ņemu tevi, Mariju. Es, Marija, ņemu tevi, Antoni. Trūkumā un postā. Slimībā un veselībā. Mīlēt un godāt. Lolot un saudzēt. No krēslas līdz rītausmai. Gdienu bez mites. Līdz nāvi mūši šķirs. Ar šo gredzenu es apliecinu, kā pret tevi. Ar šo gredzenu es apliecinu, kā pret tevi. Gatavs! Gatavi, nāciet uz vidu un sarokojieties! Kāpēc? Tā ir pieņemts, Bernardo! Vai visa šī padarīšana izskatās elegantāk? Paklo, šī sūda izlikšanās, pie kā jūs esat pieredušs šajā valstī, man riebjas! Es nesadzeru ar tiem, kas man riebjas! Jūs ienīstat mūs, mēs ienīstam jūs! Liec to aiz zaus, meitenīt! Labs ir! Aiziet! Vizau, sadod viņam! Nogalini viņu! Sadod! Pagaidiet! Toni, ej pie mūsēja! Nē! Ko tu dari? Lai saņēmi drosmi un cīnīsies pats? Ja ir jācīnās, drosmi nevajag, Nardo! Bernardo! Mēs vienojāmies, ka notiks godīga cīņa starp tevi un dīzeli! Ej pie pārējiem, Toni! Panāc šurp, jefiņ, es tev parādīšu, kā jācīnās. Tev ir ar ko cīnīties, sīkais. Es pieklopēšu smukulī tiesildīšanas vietā. Panāc šurp, grēvuli, vai norasties zaķpastali, vai tev bail grēvuli. Negrūsti mani. Panāc tik šurp, grēvai, spoļu izdzimt tevi. Tādo, Toni! Es zini, šis ir mans pēdējais vakars kā blondīnei. Nebūs īpašs zaudējums. Tas būs ieguvums. Zīlniece Pepem teica, ka viņa dzīvē ienāk šo tumšo taina dāma. Tāpēc viņš ar tevi nekur neiet pēc kaltiņa.
Nekāda kautiņa nebūs. Vēl viena zilniece. Un kur tevi vedīs Čīnā pēc kautiņa? Kas nemaz nebūs nekāds kautiņš. Un Čīnā mani nekur nevedīs. Ko tā? Nu, protat glabāt noslēpumus. Kā es mīlu noslēpumus. Šovakar ir mans kāzu vakars. Nabadzīte ir prātu zaudējusi. Esmu traka. Patiesi, izskatās tāda savāda. Nudien? Nudien, patiesi. Kas tev īsti kaiš? Jūtos labi, atsit labi, ļoti labi, bet brīnišķi jā, bet man žēl. Visu meiteņu, kam tā vēl nav. Jūtos skaisa, akcik skaisa, sirds vēl šāpās, bet brīnumu jūti tik labi, grūti noticēt, kad tā var būt. Paskaties tajā skolī, jauka meitene tu, tādā laimīgā, burvīgā, smaļīgā tu. Kas par dzīvi, jūtos brīvi, šodien pulkstēnis iet pārāk lēt. Jauka meitene tur, tādā laimīgā, burvīgā, smaļīgā tā, kuru mīlu. Esmu traka, ko lai saka, šodien pulkstenis iet pārāk lēts. Tevi mīlu, šajā brīdī kāds vienušķīs tās. Marija! Tas ir Čīnā. Laimīgais līga vēnis. Marija! Lūdzu! Jā, jā, jau ejam līgaviņ. Šajā zemē ir tāda dīvaina paraža. Precēties pirms kāzu nakts. Marija! Jā, es esmu tevis tikai... Kur ir tavi vecāki? Viņi ir veikalā, viņi... Čīnā, tu esi kāvies. Jā, piedod. Čīnā, parasti tā nedari. Nē. Kāpēc? Nezinu. Viss notika tik ātri. Te ir jāiet jānomazgājas. Marija! Tur, tur. Vienā mirklī, kautiņā. Nekāda kautiņa nebija. Bija gan. Pastāsti man. Bija slikti. Ļoti? Saproti. Notika cīņa. Bernardo. Un nezinu, kurien ir Duncis. Un Tonijs, kas ir ar Toniju? Tonijs nogalināja tavu brāli. Tu melo, Čīnā. Tu melo! Lūdzu, lūdzu. Ir tā, lai tas nebūtu noticis. Lūdzu, liec man nomirt, vienalga ko. Tikai lūdzu, viss ir tā, lai tas nebūtu noticis. Lūdzu, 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 viss ir tā, tas nebūtu noticis. Slepkava. Tu slepkavas! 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 Dienu mēģināju. Es patiešām centos. Bet Rifs man bija kā brālis. Un kad Bernardo arī to negribēja. Ak, nē, es nenācu tev to stāstīt. Es nācu lūgt tev piedošanu. Lai varu doties uz policiju.
Nē. Tagad viss ir viegli. Nē. Paliec pie manis. Es darīšu visu, ko tu vēlies. Paliec tikai pie manis. Mēs dosimies prom. No visiem un no visa. Sās sodīt. Ak, Dievs, kā tu mani nopietēji? Vai šī jau tevi dabai rokā? Nē, un tevi? Velns, nē. Vai nemanīja Toniju? Neviens viņu nav redzējis. Sās sodīts. Vai biji jau mājās? Jā, un tu? Es gan ne. Slapsties? Jā. Ej, jūs abi! Izliecies, ka tev nekas nekustina. Labi. Ka nekustina nevis, ka rausties. Jā, jūs! Džo, tas laikam policists Krupke. Neviens cits kā policists Krupke. Es jums sašķēdīšu paurus, kretīni tādi, ja neapstāsties, kad es svilpju. Bet mēs apstājāmies tieši tajā mirklī, kad izdzirdējām. Mums ir ideāla dzirde. Vai gribu, lai aizroju tevi uz iecirkni? Nekādā gadījumā, sēr. Tad vienosimies par vienu. Es zinu, ka jums zem tilta bija kautiņš. Mēs bijām spēļu laukumā, sēr. Mums patīk spēļu laukums, jo tā ir vieta, kur mums, likteņa pabērniem, turēties pa gabalu no ļaunajām ielām. Tur sajūtam drauga plecu. Tā ir vieta, kur tikam pavadīt laiku un mums, kas dzimuši uz sakarsētās. Labs vietas. Ir! Uz iecirkni! Kur? Turp! Skat, kā pogainais maitā izdieba. Ceru, ka nosprāks! Neļauj citiem tevi panākt! Nomierinieties, viņš atnāks un aizlūst mūsu visus uz iecirkni! Es jau tur biju! Mēs abas tur bijām! Kas notika? Nevēlu tur nenotika! Kā tā? Kruķi tic visam, par ko raksta avīzēs! Tiem jau mēs neesam cilvēki! Tie mūs uzskata par maziem, nepilngadīgiem noziedzniekiem! Tā arī uzvedamies! Hei, tu! Vai es policistu Krupke? Jā, tu! Pasaki kaut vienu sakarīgu iemeslu, kāpēc, lai es tevi tūlīt pat nestiepju uz iecirkni! Mēsls tāds! Ak, mīļais sežam Krupke, jums būtu jāsaprot, mēs esam vēl kā bērni, kam padomus var dot. Dur mūsu mātes vēnās, bet mūsu tēvi dzer. Svētā debes, kuram gan tas der? Nē, mums ir Krupke, cik grūmi tas ir. Mums pārēj došai pasaulē no mārējuši. Mēs esam un varētu būt, kādreiz pavisam labi būt. Labi būt, labi būt, labi būt, labi labi būt, labi labi, labi labi būt. Tas ir aizkustinošs labs stāsts. Ļauj man izstāstīt to pasaulē. Labāk izstāst to tiesasi. Varbūt, ka tad vēdas un nelēdas rīt,
esmu slims. Viņš ir slims, viņš ir slims, viņš ir slims, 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 viņš ir ļoti, ļoti, ļoti slims. Pēc manām domām, šim bērnam vispār nav nepieciešams psihiatrs. Nepilnvadīgo noziedzību ir vienīgi sociāla slimība. Man ir sociāla slimība. Tad vediet viņu pie sociālā darbinieka. Sociālais un laidnais darbinieka. Kā lai no tādiem mēsliem, nu tagad ārā tiek. Es neesmu pret darbu, bet nevēlos būt sīks. Velnā milti man tas nepatīk. Hei, apies ir prokē, jūs saprotat pats. Tūs kurķis no akis aizmēs viens vietumā gads. Uz visu šo pasauli viņš ir tipīts. Viņš ir slikts, viņš ir ļoti slikts, viņš ir ļoti, ļoti, ļoti slikts. Man šķiet, viņš tālo trapo, un viņam prašo drinks. No viņa drūmi smako. Un viņš ir ļoti slinks. Kā tikt ar viņu galā? Kas nākotnē vēl būs. Marija! Marija! Kāpēc tu esi ieslēgusies? Te Anita! Es nezināju, ka durvis ir aizslēgtas. Atver, tu man esi vajadzīga. Toks palīdzēs. Tev ir bēl. Ko? Toks palīdzēs. Es dabūšu no viņa naudu. Pasteidzies. Es nāku, Anita. Kāpēc tu biji ieslēgusies? Nu, es nezināju, ka durvis ir aizslēgtas. Bet pirms tam te bija Čino, un viņš aizgāja tik dusmīgs, ka man likās... Nu, viņš tāds... Tagad arī tu to zini. Un to es vien to vēl nesaproti. Tonijs ir viens no viņiem. Viņš grib no tevis tikai vienu, un tad viņš tevi pametīs. Čīnā ir ierocis. Viņš lika puikām sameklēt Toniju. Ja viņi ko izdarīs Tonijam, es zvēru, ka es... Vai izdarīsi to pašu, ko Tonijs ar Bernardo? Es mīlu Toniju. Es zinu. Es mīlēju Bernardo. Vai drīkst? Atvainojiet, es zinu, ka jūs jau esat gana satrauktas, bet tomēr man ir daži jautājumi. Vai nevari pagaidīt? Nē. Tu vakardien, Marija, bija dejās, un tavs brālis iesaistījās kautiņā, jo tu dejoji ar nepareizo puisi. Anita, man sāp galva. Aiziesi uz aptieku pēc zālēm? Vai tad jums mājās nav aspirīna? Man palīdzēs tikai vienas zāles. Anita, lūdzu aizēj. Vai man pateikt, lai to pietur, kamēr tu atnāksi? Es ilgi būšu aizņemta. Cik vien būs nepieciešams? Jā, pasaki, es aizēšu pati. Tātad, ko jūs man jautājāt? Es nevis jautāju, bet teicu. Tu vakardien biji dejās un tavs brālis kāvās, jo tu dejo ar nepareizo puisi. Kas viņš bija? Kāds no mūsējiem. Un kā viņu sauc? Hosē. Kur ir Tonijs? Viņa te nav. Vai brīdināja viņu par Čino? Doks solījās pateikt. Nu, kā viņš slēpjas pagrabā? Varbūt, ka nevar paskriet tik ātri, cik tu. Ai, nemuldi tukšu. Jā, ja kruķi dabūs viņu rokā, tad Čino un portorikāņi nē. Palasiet kaut ko, uzspēliet mūzikas automātu, daži izejiet ārā. Bet, ja kāds no jums mana Čino vai kādu no portorikāņiem? Man vajadzīgs doks. O, viņa te nav. Kur viņš ir? Aizgāja uz banku. Kas tam kļūdas pēc izrakstīja pārāk lielu čeku? Bankas pa naktīm nestrādā. Kur ir doks? Tu pazīsti kaulē no doku. Viņš iekrita nakti seifas praugā. Jā, un pusceļā iestrēga. Tāpēc nav skaidri zināms, kad viņš atgriezīsies. Buenos noches, senorita! Kur tu iesi? Lejā. Man jāsitiek doks. Vai neteicu, ka viņa te nav?
Es gribu pati pārliecināties. Lūdzu. Por favor. Lūdzu. Vai ļausi paiet garām? Viņa ir par tumšu, lai tiktu garām. Nevajag. Lūdzu, nevajag. Por favor. Gracias. Ti nada. Non comprende. Ai, mambo, ai. Paklau to, mēs klausāmies. Man kas jāpasaka Tonijam. Tonija te nav. Zinu, ka ir. No kā zini, ka ir? No kā tev tā ziņa? Vai nav vienalga? Varbūt, ka no Čīno? Ko? Es gribu tikai palīdzēt. Bernardo draudze negrib palīdzēt. Pat smirdīgajiem latīnamerikāņiem ir jūtas. Nē, bet viņa grib palīdzēt dabūt Toniju rokā. Nē! Nekas vairāk kā Bernardo padauza. Mele! Zelt zoda, ķibloku dvaka, spāniešu cūka. Pakaļ viņai! Izbeidziet! Bernardo bija taisnība. Ja kāds no jums cūkām gulētu ielas malā nosiņodams, es uzspļautu un aizietu. Ak jā, un pasakiet Tonijam, pasakiet tam slepkavam, ka Čīnā visu uzzināja un nošāva Mariju. Neļauj viņai aiziet! Kad jums vienreiz kaut kas pieliks? Kad mītēsities? Vācieties no šejienes! Vai daudz ko pārdevi? Nē. Paldies, atdošu tik līdz varēšu. Aizmirsti par to. Nē, dok, es tā nevaru. Vai zini, dok, ko mēs ar Mariju darīsim laukos? Mums būs bērni, daudz. Un visus nosauksim tavā vārdā, pat meitenes. Kāpēc tu nogalini? Kā tu nesaproti? Es tev stāstīju, pat Marijas saprot. Man nekad nav bijusi tāda Marija. Zini, dok, labāk pat ir, ja kaut vai tikai uz vienu nakti, bet ir bijusi Marija. Tik vien tas arī turpinājās. Ko? Čīno! Čīno uzzinājis par tevi un viņu un nogalināja Mariju. Čīno! Čīno nāc un nogalini mani! Čīno! Toni! Čīno! Toni! Te neviena nav! Toni! Kas tur ir? Es nekatrā. Čīno! Toni, kas tev lēcies? Kā tu nesaproti, tā nav nekāda spēle! Paklā! Čīno! Ja mēs abi divi... Tu esi meitene, tad ar uzvedies kā meitene. Pazūdi! Čīno! Nāc un nogalini mani! Čīno! Man nav jēgas dzīvot, Čīno! Nogalini mani, te neviena nav! Čīno!
Mari! Mari! Šeit. Šeit mums neliks mierā. Tad dosimies prom. Jā, mēs dosimies. Palieciet, kur esat. Kār, to var šaut čīnā. Vikār šādos pieš gailis. Ir palicis Čino. Cik daudz, lai es nogalinātu tevi, sevi? Neaiztieciet viņu! Teodoro. Antonio.